Atklāti par aktuālo. Intervijas, komentāri un viedokļi. Radio SVH vakara sporta stundā. Atbalsta uzņēmums La Flora. Lielākais Latvijas kūdras nozares uzņēmums La Flora atzīmē 25 darba gadus, cienot un lolojot savu zemi un cilvēkus. Labvakar, ir pirmdienas vakars un Radio SVH eterā tas nozīmē tikai vienu. Vakar sports stunda, Antolis Kreipāns, Edgars Barboks, jūsu rīcībā nākamās 60 minūtes. Es esmu sveicināts, labvakar, viena no pēdējām šajā 2020. Gadā. Nu, bet tikai šajā gadā? Šajā gadā, protams, mums tā ļoti labi sakrīt, ka gandrīz līdz gada beigām sanāk, 28. Decembris sanāk pēdējā pirmdiena. Un tad tur kas tur vēl paliek? Gada balvas sportā ne, bet trīs zvaigžņu balva 2020 paliek no tādiem sportiem. Nu, sporta notikumi jau, atskaitot Ziemassvētku vakaru, notiek vienmēr 31. Decembrī un 1. Janvārī arī. Nu, jaunais gads ir jaunais gads. Nu, ko, nu, viena cipars nomainās tur beigās. Kas tad tur vairs? Jā, kāds izklaidējis, kāds tikmēr izklaidē un nodrošina šo te izklaidu. Tieši tā. Protams, ka pilnā sparā arī ziemas sporta veida sezona, bet ne tikai, protams, arī sporta spēlēs. Šeit mēs domājam tās sporta spēles, kas ar bumbām saistītas un ar ripām un tā tālāk norit pilnā sparā. Bet, nu, protams, ka lielāka uzmanība tagad ir ziemas sportam un arī droši vien ievērojāt arī sporta ziņās. Nu, parasti tomēr ar retiem izņēmumiem vismaz nedēļas nogalē vai pirmdien, nu, tomēr ir kaut kas un galvenais, ka ir ko izcelt no šiem sporta veidiem. Ja jau nebūtu, tad jau kā, pirmā ziņa būtu kāda cita droši vien, no kāda cita sporta veida. Jā, nu izcelt tādā nozīmē, ka mūsēji ir labi nostartējuši. Tieši tā, pozitīvi izcelt kādu no Latvijas sportistiem, jo tomēr parasti jau gribas sākt sporta ziņas ar kaut ko pozitīvu attiecībā uz Latvijas sportistiem. Un pēc tām jau tur visas tās lielās pasaules zvaigznes. Un par tiem jau tāpat, jau, lai viņi pagaida. Jā, nu šķiet, ka notikums, kas beidzās vissenāk, kas jāpiemin šajā te nedēļā arī pagājušajā sporta stundā, mazliet pasmaidījām, sakot, ka Sanktpēterburgas SKA ir mūsu klienti. Nu, jā. Beidzās vakar sporta stunda, pierādījās, ka tomēr vec mīlestība nerūs. Jā, nu pēc tam viņi atbrauc uz Rīgu un pierādīja, ka več nu, nomierināties. Vienalga patīkami, tas bija negaidīt. Vienalga patīkami. Nu, un šodien no tiem notikumiem, kas ir notikuši, laikam tomēr ļoti liela daļa ar nepacietību gaidīja Čempionlīgas astotdaļu fināla pāru izlozi, un mēs tā pārskrienot. Protams, ir tādi vairāk, mazāk interesanti. Nu, piemēram, Barcelona pret Paris Saint-Germain. Viņi handbolā tiksies. Tur gan jau pusfinālā, 28. Decembrī. Dainis Kristapans atgādināšu spēlē Paris Saint-Germain sastāvā. Un arī nākamajā gadā futbolā, nu, tiesa astot daļa finālā. Un, nu, abos pāros Barcelona ir favorīti gan handbolā, gan futbolā. Nu, piemēram, Atletico pret Londonas Chelsea. Arī ļoti interesants pārīts. Un Borussia, bet Mönchengladbacha pret Manchester City. Arī interesanti. Pašreizējais titula īpašnieks Münchenas Bayern spēlēs pret Romas Lazio. Pirmā spēle tur. Man jau ļoti interesants pāris liekas Leipciga Liverpoole. Nu, kāds varbūt teiks, kas tur interesants Liverpoole favorīti? Piekrītu. Bet Leipciga šo sezonu demonstrē ļoti labu sniegumu, arī iepriekšējos gadus labu demonstrē. Nu, paskatīsimies, katrā ziņā būs interesanti. Un tā var jebkurā pāri atrast kaut kādu odziņu, kas būtu interesanta. Nu, kaut vai Sevilla Dortmunda. Nu, protams, ka Holands interesē pirmkārt jaunā Norvēģa zvaigzne, kas rudenī arī uz Latviju atbrauks. Norvēģijas izlases sastāvā cerams, ka viņam viss būs kārtība ar veselību. Kaut gan varbūt daži cer, ka tieši neatbrauks, jo labāk. Nu, lai jau brauc labāk. Lai brauc labāk. Paskatīsimies, jā. Cerams, arī klātienē. Jā. Jā, nu, šajā turnīra fāzē, protams, Čempionu līgā grūti atrast ir tādu pāri. Vāju komandu tur nav. Pat neiespējami, jā, kur nebūtu nekādas intrigas. Arī tajos pāros, kur ir, nu, skaidri redzams favorīts. Nu, cik nu skaidri var to redzēt? Nu, tik un tā, tas pāris ir interesants un tur, nu, tā, nu, nevar tik kategoriski teikt, ka šeit vispār nav. Var pat nesakot tai. Pat ir pēdējā ziņa, kas ienāca, ka mēs jau par šo sportistu bijām mazliet viņu piemirsuši, tas ir Grigorjevs, es domāju, Cikston. Nu pat Belgradā viņa sasniedza
pasaules kausas cīņas finālu savā starp kategorijā. Tā kā finālā viņi cīnīsies par pirmo vietu. Turēsim īkšus, gaidīsim rezultātu. Ja ņem vairāk, ka nākamais gads cerams būs olimpiskais gads, tad tas ir tāda optimistisks, tāda cerīgs pavērsiens, atkal pozitīvs viņas karjerā, var teikt viņas atgriešanās procesā. Jā, nu, protams, par bumbspēlēm vēl jāpiemin, nevaram nepieminēt Vefrīgu uzvaru pār Lietuvas Rītas. Nav tik bieži mums uzvars pār Rītas, lai to neizdarītu. Lai kāds tas Rītas būtu, jā, es godīgi sakot no tā sastāva zināju Mačeļoni, tāpēc, ka viņam uzvārds Mačeļonis, un viņš ir Šarūnam dēls, un Igaunijas izlases spēlētāji, un godīgi sakot, tas arī viss, nu, daži tur kaut ko bija, nu jā, vēl treneris Kairis, protams, bija zināls, tāpēc, ka viņš arī pie mums strādā. Jā, nu, tā kā, kā pa viļiem gāja VF-am, bet uzvara bija likumsakarīga. VF-s bija spēcīgāks tajā spēlē. Un svarīgi no turnīra tabulas viedokļa. Es pat vienu brīdi iedomājos, nu, Rītas nevar uzvarēt šajā mačā. Vienīgi VF-s var zaudēt, bet Rītas uzvarēt nevar. Nu, nenotika. Par laimi tas nenotika. Par laimi tā nenotika. Nu, pavisam drīz jau arī spēle Rīgā. Vēl... Esam to otrajā datumā. Jā, šajā gadā vēl jānospēlē. Nu, un tad vēl šis te Ziemassvētku. Sabraukums Latvijas-Igaunijas līgā. Tas ir ļoti interesants pasākums. Jelgavā tas būs 27. Decembrī. Tāds Ziemassvētku burbulis, nosauksim to tā. Jā, tur trīs spēles pēc kārtas, sešas komandas spēlēs. Saldais ēdiens otrā spēle, es teiktu, VF Ventspils, nu, klasika. Tad laba dāvana, es domāju, sarūpēta vēl pie tam. Komandas spēlēs īpašās retro formās, kas arī tāda odziņa šim visam. Jā, nu vēl Valmiera pret Latvijas universitātes spēlēs, Valmiera Glasvija. Un Ogre pret Liepāju. Ogre Liepāja, arī principēls mačs būs. Jā. Jā. Un, protams, šoreiz runāsim arī par ziemassportiem, kā jau pieteicām, tur gan vēsturiski piedestāli kamaniņu sportā, jā, gan, gan arī, vēsturiski slēpojumi. Gan slēpojumi, gan vēl viss kaut kas interesants. Nu, biatlonā ir arī šis tas vēsturiskas, bet tas šoreiz, diemžēl, uz mums neattiecas. Jā, nu, biatlonā mēs... Pārāk daudz tos sarkanos nomirgoja pārāk bieži pēc šaušanas šie mērķi televīzijas ekrānā. Bet vienu sporta veidu un vienu notikumu mēs, protams, izceļam. Kaut gan tur nav piedestāla. Nedēļas notikums! A kādam varbūt tas būs pārsteidzoši, ka nedēļas notikumā nebūs ne bobslejs, ne kamaniņu sports, ne skeletons, un ne basketbols, bet gan distanču slēpošana. Jo nekad vēsturē vēl nevienam Latvijas distanču slēpotājam nebija izdevies vai slēpotāja tikt pirmajā desmitniekā pasaules kausa posmā. Protams, var teikt, un daži jau droši vien saka, bet tur taču nebija Norvēģija, Zviedrija un Somija. Bet tās ir viņa problēmas, kāpēc viņa nebija Davosā, kāpēc šo valstu slēpotāji vienīgi neieradās uz pasaules kausa posmu. Bet toties Patrīce Eduk ieradās, un vēl jau kāds interesants fakts, ko varbūt kāds nepamanīja, ir tāds slavena amerikāņu slēpotāja kā Jesse Diggins. Un tad lūk viņai šajā 10 km distancē. Brīvajā stilā Patrīcija zaudēja nepilnas 3 sekundes. Viņa arī, man liekas, tikai kāds 11 sekundes zaudēja Ņipriai vai olimpiskajai medaļniecei, Krievijas slēpotāja, kas tur bija viena no paša augšgalā. Mēs esam sazvanījuši, Patrīcija. Labvakar, Patrīcija! Jā, labvakar! Atkārtošu to, ko es tev teicu jau šodien dienā. Grūti būs kaut ko tādu atkārtot? Ļoti grūti, varbūt pēc pāris gadiem, bet domāju, ka nav neiespējami. Es savukārt neticēju, ka Anatolijs teica, ka tu viņam esi tā atbildējusi, jo es lasīju vēl intervijā, ka tu saki, ka tu pati nezini, kādas ir spēja virsotnes. Varbūt jau šogad un vēl labāk. Nē, par to jau es nedomāju, ka šogad vēl labāk, jo šis bija vienkārši tāds brīdis sakrita, kad tiešām nu viss sakrīt, vai ne? Un... Protams, tas ir arī man sanāca izmantot šo izdevību, kad skandināvu sportīs nepiedalījās, tāpēc es domāju, ka tas nebūtu iespējams ne šajā sezonā, un nu,
varbūt iespējams, ka arī nenākošajā, bet, protams, ka es uz to tiekšos. Bet nu, tomēr tik un tā var salīdzināt pašas sniegumu gan trasē, gan, nu, protams, distanču slēpošanā nav iespējams salīdzināt laiku, teiksim, rezultātus pārāk atšķirīgs, reliefs, sarežģīts trases, laika apstākļi un tā tālāk un tā joprojām. Bet nu tomēr. Ja es tā salīdzinu savu sniegumu salīdzinoši ar pret saviem citiem sniegumiem, tad viennozīmīgi šo es varētu vērtēt visu augstāk. Ja līdz šim man tas bija 4. Vieta pasaules junior čempionātā 50 km distancē brīvajā stilā, tad šobrīd viennozīmīgi šis ir augstākais sasniegums manā karjerā, jo nu, ja mēs paskatāmies uz to konkurenci un cik spēcīgi sportisti šeit piedalījās, tad ja viennozīmīgi, ka šis ir tāds labākais sasniegums. Un vairāks pazīstams slēpotājs rezultātu sarakstā ir meklējamas aiz Patrīcijas Eidukas. Tā arī ir, jā. Kā bija, kad tu redzēji to gala rezultātu sarakstu un tabulu, un tur dažas sekundes pietrūkst, lai pakāptos augstāk? Bija tā sajūta, es taču tur varēju vēl varbūt to vienu sekundu, vēl divas sekundes tur, kopā jau būtu piecas un būtu vēl augstāk. It kā ir tā, ka vienmēr liekas, ka var vēl kaut kur vairāk, bet šoreiz var liekas, ka nebija īsti tāda brīža, kur varētu pielikt vēl vairāk, jo nu, bija arī viens tāds mazliet sarežģītāks nobrauciens, un arī tajā nobraucienā labāk izvēlējos vairāk riskēt un tā kā vispār nepiebremzēt, ņemt viņu ārā ar maksimālo ātrumu. Līdz ar to, tā kā, manuprāt, izdarīja tiešām pilnīgi visu. No, tagad jau esi atgriezusies Zakopanē, Polijas nu, ziemas sporta galvaspilsētā, var teikt, ziemas sporta centrā. Kādi turpmākie plāni tagad ir? Vēl gan esmu ceļā uz turiem. Ceļā vēl? Vēl 20, jā, vēl 20 km atmakuši, bet kādi tur ir apstākļi? Nē, kādi plāni turpmākie pašai tagad tuvākie? Jā, tagad man ir plāns nedēļu turpatrināties, tad sanāk aiznākošo nākošo nedēļu pirmdien lidošu uz mājām un svērkus pa mājām. Ar ļoti ceru, ka Latvijā būs iespējams slēpot. Ja būs iespējams slēpot, tad 30. Decembrī lidošu uz Turtuškī. Mm-hmm. Bet, ja nebūs, tad noteikti, ka būs nedodās projām jau ātrāk. Tad tur diski piedalīsies tajā seriālā šogad arī. Jā, bet vēl nezinu gan cik daudz posmus, varbūt pirmās trīs sacensības, iespējams visas pirmās četras. Bija par plāns iet līdz beigām, bet tomēr tā nebūs labākā ideja, jo nav paši svarotīgākās distances man tur, tāpēc no astoņām sacensībām ir ieliktas piecas klasiskajā stilā, un nu, tas jau skaidri zināms, ka klasika nav man stiprākā puse, un tad tomēr izdomājām, ka šogad vēl nē. Nu, lai Latvijā uzsniegs sniegs, un lai tev arī nedaudz ilgāk mājās uzkavēties, to mēs tev novēlēsim. Paldies, Patrīcija. Jā, tas būtu ļoti jauki. Paldies, Patrīcija, veiksmīgi. Patrīcija Eduka, tā bija Latvijas labākā slēpotāja pašreiz. Un es jau redzēju tur arī ārzemju portālos, jau tik uzsvērts, ka ļoti jauna Latvijas slēpotāja. Interesanti, vai mūs Pekinā gaida kāds pārsteigums, arī tāds konteksts jau ir viņas sakarā, protams, zinot, ka nepiedalījās. Un, nu, patīkamākais jau tas, ka Patrīcija stingri stāv rabām kājām uz zemes pēc šīs astotās vietas. Bet piedalījās vai nepiedalījās, vienalga vajadzēja noslēpot tā, kā viņa noslēpoja. Vajadzēja noslēpot Jā. Labāk nekā tu jebkad to esi darījusi, un viņa to izdarīja. Tās mums nedēļas notikums distanču slēpošana šiet pirmo reizi vakar sporta stundas vēsturē. Nu, pilnīgi noteikti. Nu, taču atceries to pirms dažiem gadiem mēs tā par distanču slēpošanu. Nu, mēs varbūt nē, bet daži kolēģi nu, galvenokārt un gandrīz tikai nievājoši runāja un nekā citādāk. Zinot arī kādu tur ir konkurencija, tu tiec pirmajā
30-niekā, nu, tas ir tas pats, kas bija atlānā, tik pirmajā 30-niekā. Tad ar tevi jau visas zvaigznes sveicinās, pašas pirmās nāk sveicināties. Tieši tā. Mums maz pauze un turpināsim ar pārējiem notikumiem. Atklāti par aktuālo, intervijas, komentāri un viedokļi. Radio SVH vakara sporta stundā. Atbalsta uzņēmums LaFlora. Lielākais Latvijas kūdras nozares uzņēmums LaFlora atzīmē 25 darba gadus, cienot un lolojot savu zemi un cilvēkus. Latvijas bobsleja divnieks, Oskars Ķipermanis un Matīs Miklis atgriezušies tur, kur mēs viņus pagājušu sezonu un pirms tam pieradām redzēt uz goda piedestāla. Nu, turpat jau vien viņi ir. Tā cīnoties ar melno bruņinieku, ar diviem pat. Ar trim pat. Jā, ar vācu ekipāžām. Bet divi piedestāli pēc kārtas, un tas nevar priecēt, protams. Nevar nepriecēt. Nu, nevar nepriecēt, jā. Jā, Sandi Prūsta zinājām. Sveiki, Sandi. Sveiki, sveiki. Viss notiek pēc plāna. Ar katru posmu arvien labāk. Nu jā, cerēsim, ka arī tāds būs turpinās. Jā, nu, var teikt, ka ieskrējusies mūsu pirmā ekipāža. Nē, nu īstenībā jau, kā jau es teicu, jau tajās intervijās, kas bija apmēram tajā Siguldas posma laikā, kad mēs varbūt tās paši bijām savā meistarībā un savos, kā lai saka, plānos un treniņos mazliet apmaldījušies vai sapinušies, jā, un tāpēc tāds tas rezultāts bija, kad bija dažas lietas, ko mēs vienkārši domājam, ka būs labi, bet nebija labi, jā, un kas bija vienkārši tagad maču gaitā jāmaina, jāievieš korekcijas un jāpielāgojās, tā kā. Bet liels problēmas, tas nesagādē, izņemot varbūt kādam vilšanos, tos Siguldas ir sevišķi to pirmo nedēļu, kas bija, jā, tā kā pārējais visi daudz maz kārtībā. Nu, laikam atzīstam jāvērt arī Ralfa Bērziņa sniegums, un ko var teikt par Oskaru Melbārdi, jo, nu, tomēr viņš arī pamazām izskatās, vismaz braukšanas ziņā sāk atgriezties. Nē, nebija. Īstenībā nemaz tā braukšana viņam te tik labi nebija te Iglesajā tā godīga. Oskars var daudz labāk nobraukt, un es domāju, ka viņš pats jau to neapmierināts. Bet viņš nevar šobrīd, ko var pateikt, jo ir lietas, ko var nomainīt. Var nomainīt Bobi, var nomainīt sliecas, var nomainīt vēl kaut ko stūmēs vai ko, bet to fizisko kondīciju tu nevar un veselīt cik ātri nomainīt. Ja? Tā kā tur ir vajadzīgs laiks, un tas mums šobrīd arī viņam ir nepieciešams. Mm-hmm. Nu, gan mēs, gan citas valstis, nu, citas mazāk, citas vairāk, kā nu kura nodarbojas ar tā saukto stūmai rotāciju. Tas ir tāpēc, ka četrinieki nepiedalās, un lai arī tiem četrinieku stūmējiem būtu kaut kāda sacensība pieredze. Jā, protams. Es te pat neteiktu tik daudz, tu ir četrinieki, es tieši otrādi skatos, mums te agru vai vēl jau ir jādomā paralēli pat, nu, pauģu maiņu, vai cik tas varbūt tās sāpīgi vai kā izklausītos, bet pat un kad tad vēl jau ne tagad, īstais brīdis, ka ir daudz divnieku maču pa kārtu un arī pamainīt, tā kā es vienmēr esmu uzskatījis arī vecos laikos, ja ir perspektīvi jaunieši, tad tas nekas, ka viņi varbūt vēl nav izauguši līdz tam līmenim, bet iespēja ir jādod tai pasaules kausā un sliktāk jau no tā nebūs. Jādomā pavisam lietam ilgtermiņā ir. Nu, bez iespējām un bez sacensībām viņi arī neizaugs. Protams. Nu, bet Inders Dambis ir Inders Dambis ir mūžīgs, man šķiet. Tas ir tā kā piec kā akmens, jā. Jā, tagad plānos nākamās sacensības, un pēc tam jau liekam būs iespēja beidzot arī mājās atbraukt pēc ilgākas pauzes. Jā, viss pagaidām šodien atkal bijām mūsu Covid testiem, visiem, paldies Dievam negatīvs, un draugiems tāds būs ceturtdien, jā, nedēļas nogala līdzīgi tā kā pagājušā, divi mači pa kārt divnieku, un tad pirmdienas pēcpusdienā cerams ieritosim Latvijā. Paldies, lai šī nedēļa atkal kaut nedaudz veiksmīgāka kā iepriekšējā. Jā, paldies. Paldies, Sandis Prūsts, Latvijas bobslejas treneris. Jā, nu, Martins Dukurs kārtējā uzvaras, nu, šoreiz dalīta, protams, ar Treķakovu, ar savu, teikt, vienu no ilggadējākajiem konkurentiem.
savu niknāko konkurenti, es gribētu arī teikt iespējams. Nu, vienu no. Vienu no, tu, jā. Tā. Mainās politiskajiem cikliem viņi, kurš ir niknākais. Jā, bet nu, Tomas no šoreiz tik labi nesanāca. Un Andy Terauda arī, nu, tur gan kur jau smetenēm sanāca tie, kas sekojoties, zin tur. Tas bija šis skatītākais kas, video no aizlidītās nedēļas, tā slota, kas tik ar galvu taranēta. Jā, un tas ir pasaules kausa posmā, jā. Un tāpēc viens brauciens tikai ieskaitē bija, nu, tas viens. Jā, un labi, ka tā, jo pirmajā reize Andy Terauda jau nobrauca krien sliktāk nekā. Nekā otrajā reizē, un cik no Daina Dukura aprunājos, tad viņš teica, nu labi, Siguldā, tu tas trīnieks, nu nevajag uzreiz lekt debesīs, ļoti labi viss sakrita, bet ja viņa stabili brauks desmitniekā visu sezonu, tas būs ļoti labi, tas būs labs tramplīns nākamsezonu spēt jau nākamo soli, jau cīnīties biežāk par pirmo sešnieku, piemēram, nekas uzreiz nenotiek. Jā, nu un par tiem vēsturiskajiem piedestāliem esam nonākuši arī līdz tam, jo pirmo reizi karjerā Kendija Aperjode ieņēma vietu pirmajā trīniekā pasaules kausa posmā kamaniņu sportā. Pēc pirmā brauciena viņa bija pat līdere, labi, tur bija 5000 daļas, bet tomēr, un divu braucienu summā trešā brālis Kristers pagājušu sezonu. Bija trīniekā, tagad Kendi, nu, Kristēram šis posms neveiksmīgs, viņš treniņā savainoja kāju, potīti, un tāpēc arī nepiedalījās. Nu, brāļi, kā vienmēr bija stabili, Andris Juris Šici, nu, un stafetē gan šoreiz tik labi negāja, mēs bijām tikai piektie, bet toties pārsteidza poļi. Nu, kurš būtu iedomājies, ka polijas komanda būs trešā stafetē? Neviens, un nekad to nebūtu iedomājies, bet, nu, gadās arī. Arī tā, mēs Mārtiņu Rubenu mēģinām sazvanīt mūsu izlases treneri. Mēs pirms kādu brītiņu bijām sazinājušies, bet nu, nesazvanīsim, tagad sazvanīsim mazliet vēlāk. Katrā ziņā Mārtiņš ir brīdināts un viņš to zvanu. Nu, vāciski man saka, ka nav sasniedzams šobrīd, kaut kur nezonā. Kaut kur nezonā, jā. Nu, viņi tagad pārbrauc uz nākamo sacīkšu vietu, uz Vinterbergā, man liekas, viņiem tagad būs. Un tunels, arī, droši vien tunels. Jā, arī tunelī varbūt iebraukuši, tā arī var gadīties. Tā ka, pa to laiku mēs varam, pabeidzot ziemas sezonu, par biatlonu nedaudz parunāt, jo divējādi sajūtas. Nu, ļoti patīkami bija redzēt, cik veiksmīgi Baiba Bendika uzsāka sezonu. 20. Vieta. Izlaižot, jā. Divus posmus un turklāt netrenējoties pilnvērtīgi. Tas vienkārši nebija iespējams. Kamēr pārējās sacenšas, tu sēdi, skaties televizorā un viena pati trenējies. Un turklāt tikai tik, cik, un kur tu drīksti. Un tāpēc tā pirmā, tā 20. Vieta sprintā likās nu, ļoti labi. Būs tu daļa iedzīšana. Nu, iedzīšanā, diemžēl, Es ceru, ka šaušana, es protams, ceru, ka šajā sezonā, tikai šaušana. Ceru, ka šajā sezonā šī baibai būs sliktākā šaušana, jo pagājušā sezonā man es neatceros, nebija 7 kļūdas kādā no šaušanām vai nebija, nu katrā ziņā viena no sliktākajām arī pēdējās sezonās, tā ka šoreiz nu nekas tur nesanāca, tāpēc, bet nu tāda pozitīva tendence ir. Nu un par puišiem, nu, ko, nu, sprintā Edgars Misa iepriecināja. Tomēr 72. Vieta, kāds var pasmīnēt, bet viņš pirms tam nebija pat augstāk par 93. Nekad. Un viņam šī pirmā sezona pēc junioru vecuma, viņš pirmo sezonu starp pieaugušajiem startē. Un ne viņš, ne Aleksandrs Patrīks, arī nevar. Viņi bija Latvijā turklāt. Šai laikā viņiem, nu, kā Latvijā sniegu, jūs ziniet, jā? Viņi vispār bez normāliem treniņiem bija aizbraukuši, tā teikt, uz svaigumu, kaut ko varbūt paķēra. Nu, un stāfetē tur bija tehnisks negadījums, tur tā gadās tur neko nevar darīt. Es domāju, Aleksandru Patrīku tur par to šautenu, kas tur vēl tur. Un katrā ziņā nu, cerēsim, ka solīti pa solītim ieskriesies biatlonisti, un galvenais, lai viņi biežāk trāp, un tad jau būs normāli. Lai kāds ir izklausījies. Jā, nu, tur arī vēsturiski piedestāli apskaties, jā. Un Dinara Limbeko no Baltkrievijas, nu, aizgāja Domračova, aizgāja Skardīnā, nu, vīzes Baltkrievijai vairs nekā tā likās, vai ne? Jā, nu, tā būtu nav. Meitene ir ļoti jāsprātīga, meitene, kas dzimusi Kazakstānā. Un tiesa, 3 gadu vecumā jau ģimene pārcēlās uz Baltkrieviju, jo mamma viņai Baltkrievieta teica no Kazakstānas, un kad viņai pajautāja pēc uzvaras sprintā, no ko jūs tādu kardinālu samainījāt sezonas starplaikā?
Viņas atbilde bija ļoti esprātīga. Visu, izņemot vārdu un uzvārdu. Jā, tieši to es lasīju arī par viņu. Jā, tā kā, nu, redzēsim, kāds būs turpinājums. Protams arī līdera maiņa notikusi kopvērtējumā. Marta Elsbe Reisalanna tagad ir līdere. Hanna Eberga viņa ir apsteigusi, un tur mani Bekava otrā, Eberga jau ir trešā tagad. Tā kā tur ir ļoti interesanti, un vīriem arī. Aizraujošas stafetes, un nu, gribētos, lai biežāk kaut kur tur tuvāk tai augšai arī mūsu līderus pieminam, un tie pārējie, nu, lai viņi turpina labot tos personiskos rekordus. Tagad 72. Vietā Edgaram Isam ir, nu, lai viņš šo sezonu, nu, ieskrienas tā, ka kaut reizi sezonas laikā iekļūst iedzīšanas sacensībās, proti pirmajā 60-niekā. Tas šai sezonai būs jau diezgan labi. Nu, šogad arī jauna ieskaita vecumā līdz 25 gadiem. Tiem biatlonistiem ir kopvērtējums. Nu, neizdodas mums Mārtiņu Rubeni pagaidām sazvanīt. Nu, ko, iepauzēsim. Pēc tam parunāsim vēl kaut ko, mēģināsim vēl. Galu galā mums vēl šodien būs vēl viens zvans. Mēs par šo tematu neesam ļoti sen runājuši. Proti, mēs Daigai Dedzītei piezvanīsim, parunāsim par parasportistiem šajā laikā. Un kā viņi skatās kaut vai uz tuvāko savu nākotni šajā situācijā. Ar tevi vienā laikā un talpā Radio SVH. Atklāti par aktuālo, intervijas, komentāri un viedokļi. Radio SVH vakara sporta stundā. Atbalsta uzņēmums La Flora. Lielākais Latvijas kūdras nozares uzņēmums La Flora atzīmē 25 darba gadus, cienot un lolojot savu zemi un cilvēkus. Neizdodas mums sazvanīt pagaidām Mārtiņu Rubeni. Nu, tajā brīdī, kad viņš atbildēja rīziņu, droši vien tie sakari bija kārtībā, tas bija burtiski pirms pusstundas, bet es sazinu, kurā vietā viņi tagad tur iebraukuši ceļā uz Winterbergu. Nu, šodien, piemēram, Gmails arī bija nobrucis vairākas stundas pa dienu. Tā, ka... tehnisks kļūms ir tehnisks kļūms. Tā kā es kārtībā. Tā kā es man to inbox, man nekas nebija nobrucis. Jā. Jā, bet tā nu ir. Jā, nu, mēs jau pieminējām, ka Kristērs Sapariots potīt viņš savainoja. Nu, jā, tur varēja būt sliktāk, varēja būt labāk, bet ir tā, ka ir, nu, vismaz mēnesis viņš būs ārā. Iespējams pat pusotru. Nu, protams, viss būs atkarīgs no tā, kā tas sadzīšanas process un rehabilitācija ritēs. Nu, žēl, ka tas notika tikai tagad, ka likās, ka nu, viņš ir ieskaisis. Viņš bija trīniekā iepriekšējā posmā, bet nu, treniņā tā, diemžēl, notika. Jā, es būtu gribējis arī dzirdēt Mārtiņu Rubeņu viedokli par to, cik šī potīte ir nepieciešama. Nu, es pieļauju, ka sprintā atgriezties varētu vēlāk nekā kamaniņu sportā. Spēlēs arī, jā. Nu, neteiksim, Speedway vēsturē ir bijis gadījums, ka pasaules visi čempionu kļuva amerikāņu motobrauciens. Es neceros, kurš no brāļiem Šons Morans vai Fils. Viens no viņiem ar laustu kreiso kāju. Ģipsī viņš brauc. Speciāli tādu viņam uztaisīja, jo elementāri, nu ko, nu, tev labākā ir noslogota uz tā kāpšļa sanslīdē, ka tu brauc tur liela sloda kreisā kāja, tev ir, nu, katram gadījumam. Un viņš iegū pasaules finālā sudrabu. Tālūk, tā kā, nu, šajā gadījumā ir nianses sporta veidos. Kamans nebūtu izsvarots kārtīgi, ja vien kā ģipsī. Jā, tā tas ir. Latvijas čempions Dobels Tenaks aizvadīja divas spēles EHF Eiropas kausā. Trešajā kārtā tikās ar Krievijas Superlīgas vicelīderi, ar nu, pirmo Krievijas čempionu, seškārto vicečempionu. Nu, likās, nu, tagad mums dabūsim mēs pērienu. Bet nu, viņiem pirmajā spēlē nebija trīju pamatspēlētāji. Uz otro maču viens, kurš bija atbraucis līdzi, bet nespēlēja nelielu savainojumu dēļ atgriezās. Nu, mīnus 8 plus 1, atklāt sakot, skatoties to pirmo spēlu un ņemot vērā, ka Dobelnieki 44 dienas, pusotru mēnesi bija bez spēļu prakses, un turklāt tikai pēdējo nedēļu komanda trenējās tādā sastāvā, kādā arī spēlēja. Es teiktu, ka pat ļoti cienīgi mēs izskatījāmies, arī uz nedaudz tāda vājāka Krievijas trešā spēcīgākā pēc pagājušā sezonas kluba fona. Un
pārāk daudz savu kļūdu pieļāvām. Protams, ņēma uzvarē likumsakarīgi divu spēļu summā. Tur nav diskusiju. Bet, ja mums būtu pilnvērtīga gatavošanās un normāls spēļu ritms, kāds tas ir un bija pretiniekiem, tad būtu daudz sīvāk. Būtu daudz sīvāk, un tad nevarētu uz otro spēli jau iziet, nu, tā nedaudz atslābinājusies. Un tad, kad jau viņi saprata, ka, ai, nē, zaudēt tomēr nevajadzētu arī šoreiz, nu, tomēr viņi zaudēja 29-30. Nu, prieciņš vismaz arī Tenaksam. Protams, Tenaksam, un galvenais, ka izlases spēlētāji, izlases kandidāti, kuri Dobeles komandai pietiekam daudz, dabūja divas labas spēles, un izlašu spēļu priekšvakarā tas ir ļoti svarīgi. Ja nekas kardināls nemainīsies, tad 4. 5. Datumā būs Rīgas domas kausa, šoreiz pēc Final Four principa. Latvija, Lietuva, Igaunija, Somici, kas zina, ir atteikušies, būs Latvijas klubu izlase, ieskaitot arī leģionārus, cik no viņa mums te ir kādi 4-5, laikam kopā sanāka Dobelē un Celtniekam. Un 7. Datumā jau spēle Itālijā un 10. Atbildes, respektīvi otrā viņa spēle ir Itāļiem Valmierā. Un pagaidām, nu par to mēs noesam gada sākumā, kāds varētu būt sastāvs, kurš tiks, kurš netiks, jo es ceru, ka nekas nenotiks un šīs spēles atkal netiks pārceltas uz vēl vēlāku laiku, jo Itāļi atsūtījuši gan vietu, gan laiku, 7. Vakarā spēle notiks un tā tālāk, bet nu, tā nu būs, tā ka šīs no tādas izlases viedokļa bija ļoti svarīgas spēles, jo tad vēl būs divas janvāra sākumā, un tad jau mūsu izlases jaunais galvenais treneris Sandis Vešakos debitēs savā jaunajā amatā. Viņš arī Dobeles Tenaks galvenais treneris. Nu, runājot par spēļu praksi, pagājušajā vakara sporta stundā sazvanījā Mārtiņu Gulbi, un viņš bija diezgan izmisumā par to, kur TTT spēlēt. Tagad izmisums nedaudz mazinājies. Jā, TTT pievienojušies Eiropas sieviešu basketbola līgai, kur viņi jau ir spēlējuši, ir bijuši arī čempioni vairāk kārtēji, un spēļu praksas jautājums, es ceru, ka ar to būs atrisināts. Nu, divas labas Krievijas komandas, nu, pa Baltkrievijas komandām, nu, nezinu, Minskas horizons mums jau saistās joprojām ar PSRS čempionātu laikiem, kad Minskietis bija viena no top komandām, tāda stabila pirmā sešnieka komanda augstākajā līgā, jā, un trīs Baltkrievijas komandas, jo tur tās grupas sadalītas pēc geogrāfiskā principa, lai pēc iespējas mazāk būtu jābraukā, nu, ievērojot, protams, arī piesardzību un tā tālāk, jā, bet nu, tas ir daudz labāk nekā nekas. Nekā trenēties, jā, līdz nākamajai Eirolīgas spēlē aptuveni. Jā, un arī šajā gadījumā izlases kontekstā tas ir ļoti būtiski. Jā, protams, atgādināsim Latvijas izlasēji vēl viens sabraukums, kur tad izšķirsies, jā, tikšana vai netikšana uz Eiropas čempionātu. Nu, ko, mēs varētu pēc kāda rīta ir, laikam, parunāties arī ar Daigu Dedzīti, vai ne? Maz pauzīt un būsim atpakaļ ar mūsu noslēdzošo telefonzvanu. Atklāti par aktuālo, intervijas, komentāri un viedokļi. Radio SVH vakara sporta stundā. Atbalsta uzņēmums La Flora. Lielākais Latvijas kūdras nozares uzņēmums La Flora atzīmē 25 darba gadus, cienot un lolojot savu zemi un cilvēkus. Esam sazvanījuši Latvijas paralimpiskās komitejas vadītāju Daigu Dedzīti, un tad kā tad jūsu sportisti tiek galā šo situāciju? Viņi tomēr arī turpina sportot par spīti visam. Jā, labvakar. No atbildot uz šo jautājumu, zin kā, mums nav vajagi nekas mainījies sportošanas ziņā, laikam jāsaka vieta ziņā. Ņemot vērā to mūsu iespējamo pieejamību lielajos sporta centros, tad mēs jau agrāk esam sportojuši dārzos un parkos, tad turpinam arī to tagad darīt. Jā, bet nu tomēr ir citādāk, vai ne? Jā, protams, ir citādāk, un vairāk es redzu arī to mūsu vadošo sportistu tādu nelielu satraukumu, varbūt es teiktu, un par to, ka jā, viņiem ir tagad iespējas trenēties, jo, nu, pēc likumdošanas to drīkst darīt, un individuāli ar treneriem, un tā tālāk, bet pat laikā visiem ir tāds mazais satraukums, šis
sacensību trūkumu, šī, nu, šī, jā, šī lieta, ka tu, ka tu esi iekšā sacensību rutīnā un tev ir kaut kāds mazais stresiņš, kas tev jāpārver, tas pašlaik nenotiek un tas ir ļoti grūti. Bet, jā, bet, bet turpinām, kā teikt, trenēties, mūsu vadošais sportis noteikti to dara, un arī tie, kas ir tā kā top, ceļā uz top, teiksim tā, ja, jauni sportisti, tad tie vairāk vai mazāk, jā, pēc treneru norādē, mājās, izmantojot slotas kātas, vēl izskatot. Para sportā arvien plašāk kļūst sporta veidu pārstāvniecība, arvien vairāk sporta veidu nāk iekšā un varbūt nedaudz par to un arī, arī nu, cik nu šobrīd ir iespējams par, par kaut kādu tuvāko nākotni, par, par, par kādu jā, mums tā virzība varētu būt. Jā, nu pagājušajā gadā mēs jau uzsākām pilnīgi jaunu sportu Latvijā, kas ir para hokejs. Jo ļoti jau gribās tos ziemas sporta veids arī, un galgulā hokejs Latvijā ir viens no populārākajiem sporta veidiem, vismaz līdz šim tā ir bijis. Nu, lūk, tad paslaik, diemžēl, par hokejam, jā, nav iespēja trenēties, un, nu, dēļ šiem visiem liegumiem, bet tas nenozīmē, ka puiši ir atmetuši tā teikt ar roku vai kļuškas malā, nē, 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 viņi tur ir gatavi un trenēt. Iet uz trenažieriem un, un, un individuāli trenējās arī trenažieru zālēs. Tā kā viss ir kārtībā. Ja mēs runājam par to, ko mēs šogad esam izdarījuši, tad liekas, ka mēs esam vairāk vai mazāk sakārtojuši tādu savu iekšējo saimniecību, pievērsošu uzmanību, jā, tiem sporta veidiem, kas jau mums Latvijā tā kā ir, skatāmies, cik daudz tajā ir interesēti, un redzam, ka varbūt daži sporta veidi jau ir tā kā, nu, tu tādā, nu, pakāpē nomiris, bet vienmēr jau ir jauna iespēja un jauna sporta veida nāk iekšā. Tā kā, jā, un gada sākumā mēs arī paspējām mūsu sportus nostartēt diezgan izcilu un labās sacensībās. Tāpēc, piemēram, para bobslejā tūs klots pasaules kausa kovērtējumā izcīnīja trešo vietu. Un, un mūsu Latvijas ratiņkērlingi izlase nostartēja, vēl paspēja nostartēt Šveicē februāra beigās pasaules čempionātā, kur izcīnīja pirmo reizi vispār vēsturē, liekas, jā, ka komanda iespēja piedalīties Ziemas paralimpiskās spēlēs. Es domāju, ka jūs, tāpat kā mēs, gaidat arī, kad tad būs paralimpiskās spēles, un vai tur ir kaut kāda... Vēl cita informācija nekā ar, ar olimpiskajām spēlēm saistībā, ja jūs arī skaidri zināt, ja būs olimpiskās spēles, tad pilnīgi noteikti, ka būs arī paralimpiskās spēles. Jā, viennozīmīgi, ja būs olimpiāde, būs arī paralimpiāde, tas ir, protams, jo paralimpiskās un olimpiskās spēles rīko viena un tie paši organizātori, viena un tajā pašā pilsētā un tajos pašos sporta stadionos un citās sporta būvēs. Tā kā, ja būs olimpiāde, būs arī paralimpiāde. Pašlaik mēs esam tādā tiešām lielākā cerībā, pilnīgi vai pašai neticās, ja uz Rio mēs aizdām 11 paralimpiešus, tad visticamāk uz Tokiju tas varētu vēl būs divi klāt, tā kā vēl vairāk. Tu gan liekas, jā, korona un nav sacensību. Bet mēs tiešām darām, ko varam, un mākam arī jau startēt attālināti. Un tikko kā pagājušajā nedēļā mūsu paraērētāja Žanna Cvečikovska nostartēja arī Eiropas čempionātā telpās airēšanās trenažieriem un, un attālināti bija Daugavpilī un sacensības tā kā oficiāli notika it kā Londonā. Un jā, tur viss notika un Žanna izcīnīja arī trešo vietu un ieguva arī kvalifikāciju pasaules čempionātam tā kā. Mēs tā saka lēnām, neatlaidīgi, bet uz priekšu. Nu, nu, jums jau daudz var pamācīties, kā nevajag un nedrīkst nolaist rokas. Jā, un man, nu, mums laikam varētu arī pamācīties, kā izturēt šo, kā izturēt šo, šo, tieši šo tā. Pandēmiju varbūt, jā, jo ja cilvēkam tagad ir grūti un viņam tomēr liedz iet ārā no mājām un jāsēž vairāk vai mazāk ir mājās, tad, nu, jā, tie nu, sports. Cilvēki arī no tāda lielā daļa tā dzīvojuši jau kaut kādu laiku, un, un tas nav nekas jauns. Tikai man vieglāk pielāgoties. Paldies jums. Lai jums izdodas visas ieceras.
Jā, paldies. Paldies, paldies. Tā bija Daiga Dedzīte, Latvijas paralimpiskās komitejas vadītāja. Bet mums vēl viena interesanta ziņa, nu pat ienākusi FIBA paziņojusi grupu sastāvu. Šonedēļ Saudarābijā Džidā notiek pasaules tūras finālposums 3-3 basketbolā. Latvijas komanda tur devusies. Edgars Krūmiņš, Kārlis Lasmanis, Nauris Miedzis un Agnis Čavars, mūsu, kas saka, jau tradicionālais kvartets. Un ir kļuvis zināms, ka Latvija tātad apakšgrupā spēlēs Piran komanda no Slovēnijas un vietējā komanda, nu, Džedā, nezinu, kā viņi pareizi izrunā. No Saudarābijas, jā. Jā, no Saudarābijas un... Grupa turnīrs sāksies jau sestdien un pus sešos vakarā mums jau pirmā spēle ar Mājiniekiem, pēc tam ar Slovēņiem un tā kā šis fināla turnīrs, fināla posms šonadēļ atvaļā. Nu, grupā noteikti mūsē ir favorīti, kopā viņi izsēta ar trešo numuru nu, pirani, šajā turnīrā. Pirani stipri, ar tiem mēs esam daudz kā spēlējuši un dažādi ir gājis. Jā, nu viņiem nominālā sestā vieta jā. Pirms tam un divas. Arī mums labi zināms, nu jau Serbijas komandas novisāt otrie un Liman ir pirmie. Jā, tā kā, kas sazina, kas būs nedēļas notikums nākam pirmdien. Jā, ir iespējas, bet runājot par basketbolu, gribu izstāstīt vienu stāstu, kas varbūt mazāk dzirdēts ir proti par Lietuvas rītas un VF spēlē, kur par Lietuvas rītas leģionāru Maurice Endūru, viņš spēlē šajā mačā, nospēlē gandrīz bez divām sekundēm 29 minūtes, iemet 9 punktus mums, bet tas ceļš viņam līdz spēlei bija gana garš, proti no Āfrikas pārlidojums, 16 stundu lidojums, un viņš pat nebija uz iesildīšanos. Viņš nepaspēja. Jā, viņš gluži vienkārši nepaspēja. Apģērbās un cik no ātri paspēja uzreiz pievienojās komandai. Un bet viņš kopumā labi nospēlē. Jā, ar visu to 9 punkti atzīstams sniegums. Labi, ka tā. Labi, ka viņš neieradās laicīgi. Nu, vairs tik un tā būtu uzvarējis. Rītas pēc tam zaudēja arī nākamo spēli, arī ar visu Goodlock sastāvā, kurš viņa nominālais līderis. Viņš nespēlēja pret, VF nespēlēja, lai arī bija saģērbies it kā. Bet tas viņus nepaglāba no zaudējuma sērijas turpināšanas vietējā čempionātā. Nu, 23. Decembris, protams, mēs gaidām. 22. 23. 23. Jā, 23. 23. Jā. Tā tad 23. Jā. Trešdien tā būs gaidām viņus arēnā Rīga un pie TV6 ekrāniem. Jā, nu šīs nedēļas nogala, protams, atkal bagāta ar dažādām sacensībām. Visi ziemas sporta veidi notiek. Mēs, protams, kalnu slēpošanu nepieminējām. Nu, tur arī piedalās. Mums arī puiši distanču slēpošanā piedalījās, protams, nu, netika neizmīgi kā Patrīcija. Bet, nu, tomēr nebija arī tur noteikti patālu no beigām. Tā kā pamazām arī iet uz augšu. Nu, Latvijas hokeja izlase nebrauks tomēr uz spēlēm ar Poliju, jo ir puiši, kas ir tā, nu, kontaktpersonas, teiksim, tā bijušas. Līdz ar to tur daudz kas izjūk, un cik es lasīju, tad Poliem arī līdzīgas problēmas ir, un tāpēc šīs spēles, diemžēl, tiks atceltas. Nu, tur arī Olimpam, Olimps 2002 nelielas problēmas ir, jā, un šajā kalendārā gadā viņi vairs nespēlēs, nu, te daudz spēļu arī vairs nav atlīdzis līdz svētkiem, bet nu, tas līdera kvartets, tas ir ļoti intriģējošs, ļoti interesants, un es jau ar nepacietību gaidu izslēgšanas spēles, bet patiesībā, ja gadījumā kas, es biju Viestaru Kozilis, atlicis, saku, Viestaru, nu, tā kā nospēlēs regulāro čempionātu, un nē. Pietiek. Mēs arī vasarā varam spēlēt. Kāpēc mēs nevaram jūnijā spēlēt pēc pasaules čempionāta? Nu, tad, kad varēs spēlēt, es domāju, ka ledus halas ar prieku aicinās, lai tik nāk un spēlē, jā, mēs saldēsim to ledu. Tik nāciet un tik spēlējiet, tieši tā. Tikmēr aiz Okeāna Nacionālajā basketbola asociācijā tur pārbaudas spēles sākušās. Mūsei arī jau pabijuši laukumā, gan Rodions Kurucs, gan Andžējs Pasečņiks. Daudz Bertāns pagaidām no rezervisu soliņa, bet daudz līderi šobrīd vēl tiek pietaupīti un netiek varbūt tā uzreiz. Nu, tāpēc tas ir pārbaudes. Mēs tikau jau un uz tiem rezultātiem, es domāju, vispār šobrīd uz rezultātu skatīties nav nekādas jēgas. Var paskatīties, kā tad kurš spēlētājs nospēlē un parāda sev. Protams, ka mums interesē, kā mūsējiem tur iet, jo
gan Andžējam, Andžējam tas būtu visaktuālāk, jo viņam tas līgums nav garantēts uz visu sezonu. Jā. Viņam līdz februārim ir jāparāda sev no vislabākās puses. Jā, nu Jānis Blums drīz varētu Latvijā parādīties. Itālijā, ja jau nav, tad... Itālijā viņam, kā saka, darba līgums ir beidzies, apasē viņi vienojušies, tā kā kāds būs turpinājums, tad jau redzēsim. Nu, viņam, es, protams, patraucēja saslimšanu. Protams, ka patraucēja saslimšanu. Nebūtu tas, viņš būtu spēlējis un palīdzējis Džedija Milijas komandai, bet nu, tā kā redzēsim, arī tāda zināmā mērā intriga, jo nu, tā jau nevar būt, ka Jānis Blums neko nespēlēs, jo katrā ziņā izlasē viņš gatavs pievienoties, un tas ir jau svarīgi. Jā, nu viņš arī saka, viņš nedomā par karjeras beigām. Nē, viņš pat nākam sezonu vēl uz ārzem kādu klubu gribētu aizbraukt. Jo Latvijā viņš esot izspēlējies. Viņš saka, kamēr vari, tikmēr dari, tieši tā. Tā bija vakar sportstunda, mēs ar jums tiksimies akurāt pēc nedēļas. Jā, un mēģināsim dabūt kādu no mūsu slaveniem olimpiešiem. Ir mums viens padomā, jo šomēnes mums nav bijis olimpiskais mantojums. Un 21. Decembrī mums tāds ir ieplānots, un cerams, ka nekādas karantīnas un nekādi blakus apstākļi nekavēs un neatcels to un nelieks mums īstenot šo ieceri. Jā, savukārt 28. Decembrī atskatīsimies. Atskatīsimies uz aizgājušo gadu. Visnotiek dīvaino gadu, bet ir notikumi, par ko stundu jau atkal būs par īsu, lai viņus visus izrunātu. Pietiekami daudz notikumu, tieši tā vienalga, par spīti visam. Visu labi.